Krista. Čau! Čau! Un Anna Kristai līdzi ir Dominiks, Artūrs un Jānis. Sveiki, kungi! Čau, čau, čau! Viņi kliedz čau, ja nu kāds nedzird. Priecīgu 4. adventi! Paldies jums tāpat! Svētki tuvojas, bet mums šeit atrodoties šķiet, ka tas vēl ir kaut kas tāls un nesasniedzams. Mums ir vēl kārtīgi jāpastrādā, lai nopelnītu svētkus. Kā ir ar jums vai ir jau noķerta tā sajūta? Jā, ir. Mums šogad ir arī sanācis mazliet jau arī paspēlēt kādos Ziemassvētku pasākumos un gan sev, gan citiem to Ziemassvētku sajūtu radīt. Tagad jau tas sniegs arī nokusis un tā Ziemassvētku sajūta varbūt līdz ar to sniegu arī mazliet pakusa, bet galvenais jau sevī rast to Ziemassvētkus, vai ne? Un apzināties, kāpēc šādi svētki ir, vai ne? Un ka īstenībā tas ir tāds viens milzīgs mīlestības piepildīts laiks, manuprāt, un tas ir jāizbauda. Kaut kā tā ir sanācis, ka tieši pirms Ziemassvētkiem mēs vairāk atveramies un darām arī labos darbus. Kā ir ar jums, ar to labo darbu sarakstiņu? Ir tā, ka pirms Ziemassvētkiem, un kas ir tas, ko gribētu? Gribēs jau labus darbus darīt visu cauru gadu, vai ne? Ja sanāk par kādam nedarbiņam, tad viņu pēc tam ar tiem labiem darbiem nodzēst. Bet jā, tieši tagad ap Ziemassvētkiem īstenībā tikko ar Dominiku aizvakar, laikam mēs arī ļoti atbilstoši šai tēmai, mēs arī piedalījāmies labdarības koncertiņā, kur arī tieši cilvēkiem ar invaliditāti dziedājām, un tas, nu, tās emocijas nevar izteikt vārdiem. Tiešām tas ir tas tomēr kaut kā citādāk, un to visu sajust un redzēt un tiešām piedzīvot, un tāpēc ir milzīgs prieks, ka šogad mums tāda iespēja ir par šo pārunāt un sajust divkārši, gan pirms divām dienām, gan šodien atkal. Tā kā, jā. Kādas vispār ir jūsu pārdomas par šī gada tēmu? Vai jūs esat iedomājušies, ka jums sava dzīve būtu jāpavada tādā mūžīgā mājasēdē? Man šī tēma vispār ir ļoti, ļoti tuves. Man ir pašai varbūt tiešām dzīvē vienkārši novēcies, ka man šāda mājasēda varbūt mūžīgā nav. Tomēr es ļoti labi apzinos, ka es tāda varbūt esmu tikai no dažiem veiksmīgajiem, vai ne? Un tāpēc īsmā jau daudz gadus atpakaļ man ļoti patika interesēties par šo visu un lasīt. Un kā pieņemsim, ja es redzu uz ielas kādu neredzīgu cilvēku, kā man īsmā pie viņa pieiet, es vēlos viņam palīdzēt. Un man tās lietas ļoti interesē, un es par to ļoti lasīju un skatījos tādus video un visu kaut ko. Un man ir milzīgs prieks īstenībā, ka dēļ tā es aptuveni apzinos, kā man šiem cilvēkiem palīdzēt tā, lai es viņus kaut kādā veidā neaizvainotu, vai ne? Jo, protams, tieši par, kas ir tā galvenā lieta, ka visi vēlas būt patstāvīgi, un ja viņiem nāk kāds ar palīdzību, tas jau vienmēr ir tiešām aiz tīras sirds, vai ne, un aiz labiem darbiem, bet tas otrs cilvēks pretī var justies, ka to īsmā, kā to labāk noformulēt, kad viņam varbūt neļauj kaut ko izdarīt pašam, vai ne, un tas var sāpēt, un tad, manuprāt, mums kā sabiedrībai vispār visiem vajadzētu mācīties un mēģināt izprast, kā mums šo otru cilvēku nesāpinot, kaut vai gribot darīt tos labos darbus. Dominiks, arī grib kādu vārdiņu? Es gribu vienkārši piebilst, es Annai pirms divām dienām stāstīju, man ir sanācis tā pirmā pieredze, man sanāca, kad mamma strādāja sociālās aprūpes centrā, viņa uzaicināja uz māmiņdienu mūsu māsu nospēlēt, un tajā brīdī es sapratu, ka kamēr tu ikdienā ar to nesastopies, tu nevari līdz galam to saprast, un mēs spēlējām neredzīgo pansionātā, un es atceros, tas caur sīkumiem parādās. Tajā brīdī, kad mēs uzkāpām uz skatuves, tur bija pieskatītāji, kas pastāstīja, tikai uz skatuves uzkāpa, nu, mēs bija pavisam jauns, man bija kā 14 vai 15, puika melnās biksēs, kastaņbrūniem matiem, un tajā brīdī tu saproti, ka viņi tev neredz. Viņi tur sēž, viņiem varbūt ir acis ciet, bet viņi neguļ. Un viņi klausās to koncertu pavisam savādāk un pavisam citādāk. Un viņiem arī tā ikdiena ir citādāka. Tajā brīdī tikai tu saproti, ka īstenībā tas ir savu katru sīkumu, kas tev ikdienā ir.
Anna, man likās tik interesanti, ka tu stāstīji, ka tu pati sāki par to interesēties, un Dominiks tikko teica, kamēr tu nesaskaries, īsti grūti iedomāties un sākt par to domāt. Bet Anna, kas bija tas, kas tevi mudināja par to tā vienkārši sākt pašai interesēties un lasīt? Ja godīgi, man liekas, tas pats pirmais punkts bija, kad es YouTube gluži vienkārši uzgāju vienu video, kur viena meitene, arī YouTubera vlogere, kas ir neredzīgā, viņa sāka dokumentēt savu ikdienu. Un man ļoti iepatikās un es ļoti sāku interesēties par visādām šādām lietām, ne tikai varbūt par tādām fiziskām, bet arī par mentālām, kā runāt ar cilvēkiem, kuriem varbūt ir kaut kādas tādas mentālās veselības problēmas. Un jā, tas laikam bija tas pirmais tāds atspieriena punkts, kas īstenībā man pēc tam ir iedos ļoti daudz zināšanas. Gan viņas paša video, ko viņa dokumentē, stāstot tāds ļoti vienkārši ikdienišas lietas. Bet vēlāk arī pašai pētot dažādus rakstus un lasot un video un varbūt kaut kādus podcastus paklausoties. Un jā, tādā. Tāpēc ir tīpaši milzīgs prieks ir šodien šeit būt, un jo es tiešām ļoti, ļoti labi saprotu tādā sirds līmenī, es saprotu, kāpēc par šo ir jārunā un kāpēc tiešām cilvēki ar vislielāko prieku nāk un ziedo un vēlas atbalstīt. Anna Krista, kas ir tas, ko mēs dzirdēsim to daļu stikla studijā? Šodien mēs izpildīsim manu jaunāko dziesmu, nosaukumu Sapņu propēleri, kas tiks publicēta 5. janvārī, tā kā tūlīt ar jauna gada sākumu būs arī jauna dziesma. Un, nu jā, manuprāt, es arī tā mājās vakardien domāju par to, ka īsmā šī dziesma ir tāda, ir diezgan atbilstoša pēc vārdiem, par to, ka cilvēkiem, kas ikdienā, mēģināšu mazliet citādāk noformulēt, principā šī dziesma ir par to, ka ir ļoti skaisti, ja kādu reizi dzīvēt jūties, ka it kā tu nebūtu savā vietā, vai ne, un šī dziesma to svin. Un tad varbūt, jā, dziesma par svinēšanu. Anna Krista dzīvajā no 25 stikla studijas. Lai lidotu uz nekur nekād zemi, uz zemi, kurā tie, kas outsideri, tur aiznesīs mūs sapņu propeleri. Ja tu tici, es izvēlos. Es negribu to pasauli, kas pati sev skrien pakaļ. Tā atzīmes katru dienu nav kā vakar. Lai nodru klišējas tās līdz ar nagu lakām, mēs jūtam laiku skrienam, nevis velkamies atpakaļ. Mani neprātīgie sapņi, manas emocijas pati, tavi saudabīgie mati, kā tu mīli, tā tu saki, rādi darin dziedi sāpi, rādi pārdēc pulsē trāpi, tev nav žēl, tad man nav žēl, un tādu es izvēlos tevi. Nekād zemi, uz zemi, kurā tie, kas outsideri, tur aiznesīs mūs sapņu propeleri. Ja tu tici, es izvēlu. Na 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 na
es izvēlos tevi, lai lidotu uz nekur nekad zemi, uz zemi, kurā tie, kā sauc aideri, tur aiznesīs mūs sapņu propeleri, ja tu tici, es izvēlos tevi, lai lidotu uz nekur nekad zemi, uz zemi, kurā tie, kā sauc aideri, tur aiznesīs mūs sapņu propeleri, ja tu tici, es izvēlos. Anna Krista no 25 tika studijas. Un paldies, kā nelīdz šodien bija arī Dominiks Artūrs un Jānis. Sapņu propelleri, pavisam drīz noteikti arī 5 LV, vai ne? Bet, protams, ļoti ceru, ka gaidīsiet. Jā. Gaidām. Laimīgi jauno gadu. Paldies, laimīgi jauno gadu un priecīgas svētkus.